Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Dievs kungs ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Siemēs ekscelence un visi priesteri, visi klātesošie. Esam pulcējušies šajā tādā īpašajā dienā, kura Dievmātes, Lurdes Dievmātes diena, tātad piemiņas dienas slimnieku sakraments, tātad tiks dot šajā reizē tiem, kam, kas vecumu sasnieguši cienījumu un tiem, kam vajadzība šī slimība kāda. Lūk, un tāpēc mēs pateiksimies Dievmātei, ka viņa mūs sapulcinājuši šajā svētajā misē, Sar viņu, protams, Jēzum, pateiksimies arī, lūksim vajadzīgās žēlastības, kuras viņš dāvā bagātīgi, ja mēs atveram savas sirdis. Un svēto misiju iesākam ar vārdiem. Līksmosim un priecāsimies, jo kungs ir iemīlējis šīs jaunavas svētumu un ievedis viņu mūžīgā godībā. Un tagad, brāļi un māsas Kristu, nožēlosim savus grēkus, lai mēs cienīgi varētu piedalīties šai svētajā mīses upurī. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vaina, mana vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvētāko jaunavu Mariju, visus eņģeļus un spētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūk par mani, kungu, mūsu Dievu. Labžēlojies par mums visvarenais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizvērt mūžīgajā dzīvē. Kīrijā, kīrijā, eleiso. Tu nespas saules grēkus,
Savstarpēji Dievs stiprini visus spēku, mūsu spēkus, lai mēs svinot Lurdes Dievmātes piemiņu ar viņas palīdzību pārvarētu savas vājības. Mēs Tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus, Tava dēla vārdā, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs visos mūžu mūžos. Lasījums no radīšanas grāmatas. Kungs Dievs sauca Ādamu un viņam jautāja, kur tu esi? Viņš atbildēja, es dārzā dzirdēju tavu balsi un nobijos, jo esmu kels un tad es paslēpos. Dievs viņam sacīja, kas tev teica, ka tu esi kails? Vai tikai tu neesi ēdis no tā koka, no kura tev biju aizliedzis ēst? Un cilvēks sacīja, sieviete, ko tu man devi par biedreni, deva man no šī koka un es ēdu. Tad kungs Dievs jautāja sievietei, kāpēc tu to izdarīji? Viņa atbildēja, čūska mani pievīla un es ēdu. Tad kungs Dievs sacīja čūskai, tādēļ, ka tu to izdarīji, tu esi nolādēta starp visiem mājas un visiem lauku zvēriem. Tu rāposi uz vēdera un rīsi putekļus visās savu mūža dienās. Un es celšu ienaidu starp tevi un sievieti, starp tavu dzimumu un viņas dzimumu. Viņš savīs tavu galvu, bet tu iekodīsi viņam papēdī. Sieviete viņa sacīja, es vairošu tavas grūtības, kad tu kļūsi māte. Sāpēs tu dzemdēsi bērnus, tu tieksies pēc sava vīra, bet viņš valdīs pār tevi. Bet vīrietim Dievs sacīja, tāpēc, ka tu paklausīji savas sievas balsī, un ēdi no tā koka, no kura biju tev aizliedzis ēst, zeme, lai ir nolādēta tevis dēļ. Grūtā darbā tu pārtiksi no tās visās savā mūža dienās. Daudzēs tev ēšķus un daļus, un tu ēdīsi lauka zāli. Vaigas viedros tu ēdīsi maizi, kamēr atgriezīsies zemē, no kuras esi paņemts, jo tu esi puteklis un par putekli atkal pārvērtīsies. Un cilvēks savai sievai deva vārdu Ieva, jo viņa kļuva visu dzīvo māte. Kungs Dievs pagatavoja cilvēkam un viņa sievai tērpu no ādām un viņus apģērba. Tad kungs Dievs sacīja, lūk cilvēks ir kļuvis kā viens no mums, pazīdams labu un ļaunu. Bet tagad, kad tikai viņš neizstieps savu roku, lai noplūktu augli arī no dzīvības koka un to apēstu un dzīvotu mūžīgi. Tāpēc kungs Dievs viņu izraidīja no ēdenes dārza, lai viņš apstrādātu zemi, no kuras bija paņemts. Izdzinis cilvēku, Dievs austrumos no ēdenes dārza, novietoja ķerubus un ugunīgu un kustīgu zobenu, apsargāt ceļu uz dzīvības koku. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Dievs ir mūsu patvērums. Dievs ir mūsu patvērums. Pirms piedzima kalni un rada zeme un pasaulē, no mūžu mūžiem tu esi Dievs. Jo tūkstošu gadu tavu acu priekšā ir kā vakarēja diena, kas aizgājusi, vai kas sārdzē naktī. Dievs ir mūsu patvērums. Tu tos aizrausi, tie būs kā sapnis no rītā, kā augošā zālē. Rītā tas ziet un zaļo, vakara savist un nokalst. Dievs ir mūsu patvērums. Mūsu dienas tas skaitīt mūs mācī, kā mēs iegūtu sirds gudrību. At
atgriezies, kungs, cik tad vēl ilgi, un esi žēlīgs saviem kalpiem. Dievs ir mūsu patvērums. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlijā, ko uzrakstījis svētais Mārks. Gods Dievam! Tajās dienās, kad atkal liels ļaužu pulks bija kopā ar Jēzu un tiem, kas nebija, un tiem nebija ko ēst, viņš saicinājis mācekļus, sacīja viņiem: Man žēl šo ļaužu, jo viņi jau trīs dienas uzturas pie manis, un viņiem nav ko ēst. Un ja es viņus atlaidīšu mājās neēdušus, viņi ceļā pagurs, jo daži no viņiem ir atnākuši no tālienes. Un viņa mācekļi atbildēja viņam: No kurienes šeit tuksnesī, kāds varēs viņus pabarot ar maizi? Bet viņš tiem pajautāja: Cik jums ir maizes? Viņi atbildēja: Septiņas. Un viņš lika ļaudīm apsēsties uz zemes, un paņēmis šīs septiņas maizes, viņš noskaitīja pateicības lūkšanu un lauza, un deva tās saviem mācekļiem, lai viņi izdala. Un viņi tās izdalīja ļaudīm, viņiem bija arī dažas zivtiņas, un viņš tās svētīja un pavēlēja izdalīt. Un viņi ēda un paēda, un ar atlikušajām druskām pielasīja septiņus grozus. Bet viņi bija apmēram 4000, tad viņš tos atlaida. Pēc tam Jēzus ar saviem mācekļiem tūdaļ iekāpis laivā, nonāca Dalmanutas robežās. Tie ir svēto rakstu vārdi. Slāvā Kristu! Dieva Tēva, man dēlā, un svētā gara vārdā. Dārgais jubilār, dārgie brāli priesteri, rādi brāli un māsas, kāds prieks, kā mūsu jubilārs ir sasaucis mūsu visus kopā, lai mēs kopā ar viņu pateiktos par Dieva dāvanu, proti par 80 dzīves gadiem. Viņš ne tikai ir nodzīvojis 80 gadus, bet viņš ir sevi veltījis Dievam. Viņš ir sevi atdevis Dievam un kalpojis baznīcai caur Marijānu kongregāciju. Šodien mēs lasām evangelijumā, kā Kristus pavairo maizi, pabaro tūkstošiem cilvēku ar 5 kukuļiem,
maizes. Tā arī priesteris, kurš nākošo gadu svinēs savu 25 gadu priesterībā, šodien tā ir tāda kā iesildīšanās uz lielo 25 gadu jubileju nākošo gadu. Viņš dzimis Jaunavas Marijas parādīšanas dienā Lurdā, 11. februārī. Kad Jaunava Marija parādījās Lurdā, baznīca šo dienu ir ieskaitījusi kā slimnieku dienu, proti, lai dziedinātu tos, kuri ir slimi. Uz Lurdu brauc veseli vilcienu ešaloni, lai saņemtu dziedināšanu. Tur ir vannas, kurās var dziedināties. Tur ir arī avotiņš, no kura var dzert un saņemt ticības spēkus. Tāpēc arī šodien pēc manas uzrunas jūs saņemsiet slimnieku svētību un proti prasot Dievam, lai mēs esam stipri gan miesā, gan garā. Tur jau ir, ka mūsu jubilārs tēvs Jāzeps ir dziedinājis cilvēkus garīgi, atvedis pie Dieva, parādījis viņiem dzīves ceļu. Viņš dzimis 1937. gadā un proti 11. februārī un tanī laikā tas bija Krāslavas rajons un viņš dzimis Rimšānos. Tā bija Izvaltas draudzē, bet viņš kristīts Krāslavā. Viņa tēvs un māte priecājās par mazo dēlu. Tēvs vārdā Feliks, kas latīnu valodā nozīmē laimīgais. Un ģimenē viņiem ir trīs bērni. Jāzeps, protams, Pēteris, kur es saprotu, arī ir šeit, un viņa māsa Regīna. Draugi un radi ir sanākuši, lai kopā ar mūsu jubilāru pateiktos Dievam par tādu dāvanu, kādu gan pats Jāzeps ir saņēmis, gan arī mūsu visus ir iepriecinājis. Mēs, viņš paveic pamatskolu un
1951. Gadā pabeidz arī to vidusskolu un iestājās Rīgā praktiskās mākslas skolā, kuru viņš pabeidz 1959. Gadā. Un tad viņš strādā televīzijā 19 gadus, un proti līdz 78. Gadam, un tad pāries strādāt Zvaigznes izdevniecībā. Pa šiem jaunības gadiem mūsu jubilārs bija pazaudējis ticības deksmi. Bet satiekoties Rīgā ar Marijānu tēvu Pentušu un tagadējo kardinālu Pujātu, atpaukst viņā bērnības padievība. Proti tanī laikā, kad ģimene viņam uzticēja maija mēnesī nest Jaunavas Marijas statuju pie krusta uz kapiem, kur bija sapulcējušies cilvēki, lai lūgtos rožu kroni. Jaunava Marija viņam ir vienmēr stāvējusi klāt un vienmēr parādījusi pareizo ceļu. Tā arī 1986. Gadā viņš iestājās Marijānu kongregācijā un proti kalpot Dievam un baznīcai, kā Marija to darīja savā laikā, audzinot Jēzus bērnu un esot ar viņu kopā ciešanās un arī pie augšam celšanās. Marija ir vadījusi jubilāra dzīvi no 1988. Gada līdz 95. Viņš mācās Rīgas garīgajā seminārā. Un 1993. Gadā viņu iesvētā par priesteri bīskaps Cakuls. Man bija gods arī būt viņa priestera ordinācijas dienā un piedalīties svētajā misē, kad bīskapa rokas nolaidās par mūsu jubilāru. No viņa atskanēja latīņu vārdi acum. Tēs esmu, kungs, lai tev kalpot, lai darītu to, ko tu, kungs, vēlies. Un patiešām šodien, kad mēs esam kopā, mēs gribam arī pateikties par to kalpošanu, par to sevis atdevi Dievam. Un caur Jaunavas Marijas aizbildniecību, kā
Marijas, nu, Marijānu kongregācija. Skaistums, kuru mēs redzam, ir priesterība. Mēs lūdzamies, dāvā Kungs mums svētus priesterus. Savā laikā Pāvests Jānis 23. Uzrunājot priesterus teica, esiet labi priesteri, bet var būt vēl labāki, kad no jūsu draudzes baznīcas, kad no jūsu klosterā atspīd svētuma pazīmes. To mēs redzam mūsu jubilārā 93. Gadā, kad viņu iesvētīja. Tas bija arī gads, kad pāvests Jānis Pāvils ciemojās un vizitēja Latviju. Meža parkā notika svētā mise no pāvesta. Un mūsu jubilārs pirmo reizi individuāli saņēma svētību no pāvesta, lai darbojās, lai veidojās, lai atgriež cilvēkus. Kā pāvests tanī laikā teica, jūsu senči ir svētā Meinarda kristīti. Atgriežat viņus pie ticības. Tā arī mēs šodien svinot 80 gadu jubileju, gribam vienkārši pateikties Dievam un izteikt to pateicību, ka Dievs mums ir devis dāvanu, proti priesteri, aicinājis viņu, lai viņš ir atgriež cilvēkus pie Dieva. Lai Dievs jums palīdz un jums rādi. Un tie, kas esat ieradušies ar veselu busu no Rīgas, lai Dievs palīdz seminārā, kad jubilārs bija par ekonomu. Semināristi viņu bija iesaukuši vecās derības vārdā un proti griežaties pie Jāzepa. Viņš jums palīdzēs gan garīgi, gan materiāli. Interesanti, ka vēlāk 2010. Gadā viņš Rīgas garīgā seminārā bija par garīgo tēvu. Laidie, un tagad jau no 2008. Gadā viņš kalpo šinī baznīcā. Mēs esam priecīgi par viņa dievību, par viņa sevis atdevi, par piemēru, kādu viņš dod mums visiem. Amen. Kungs Dievs, tu caur savu apustuli Jēkabu esi sacījis, ja jūsu vidū kāds ir nevesels, tad lai viņš aicina baznīcas priesterus un lai tie par viņu aizlūdz, svaidīdami viņu ar eļļām kunga vārdā. Ticīga lūkšana slimnieku glābs, un kungs viņu piecels, un ja viņš ir grēkojis, tad viņam grēki tiks piedoti.
Kungs Dievs, mēs Tavā vārdā kopā sanākušie, paļāvīgi, pastāvīgi lūdzamies, lai Tu būtu mūs klāt un savā žēlsirdībā sargātu savus kalpus, ko ir skāris slimības nespēks. Mēs Tev lūdzam, ka zin valdi mūžu mūžos. Amen. Dievs visvarenais Tēvs, mēs Tevi slavējam, jo mūsu dēļ un mūsu pestīšanas labā Tu esi sūtījis pasaulē savu dēlu. Atkārtosim, lai Dievs ir mūžam slavēts. Dievs ir mūžā slāvēts. Dievs vienpiedzimušais dēls, mēs Tevi slavējam, jo Tu esi atnācis pie mums cilvēkiem, lai dzirdinātu mūsu vājumu. Dievs ir mūžā slāvēts. Dievs svētais gars glābējs, mēs Tevi slavējam, jo Tu mūsu vājo miesu pastāvīgi stiprini ar savu spēku. Mēs Tev lūdzām, Kungs, lai slimie, kas ticībā tiek svaidīti ar svētajām eļļām, atrastu pie Tevis mierinājumu savās sāpēs un stiprinājumu slimībās, nespēkā caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Lūksimies par svēto Dieva baznīcu, lai nesatricināmi stāvot pretī visiem kārdinājumiem, tā sludinātu Dieva mīlestību un taisnīgumu. Mēs Tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Pateiksimies Dievam par šīs dienas jubilāru, par Tēvu Jāzepu, un lūksim, lai Kungs Dievs dāvā viņam bagātīgi savu svētību, veselību un dāvā arī spēku un gudrību, kā sludināt labo vēsti par Dieva pestīšanu. Mēs Tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Lūksimies paši par sevi, lai Dievs vairo mūsu paļāvību uz viņu un stiprina mūsu ticību tam, ka Dievs savā apredzībā rūpējas par visās mūsu vajadzībās. Mēs Tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Lūksimies arī par visiem, kuri cieš, kuri ir
piedzīvojuši dažādas slimības, arī lūdzamies par visiem, kuri šodien ir saņēmuši slimnieku svaidīšanu, lai Kungs Dievs dāvā bagātīgi savu žēlastību, īpaši lūdzam veselību. Mēs tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Lūksimies par tiem, kas šķērso pārbaudījumus un grūtības, lai Dievs dāvā viņiem spēku un mierinājumu un palīdz uzveikt ļaunumu ar labu. Mēs tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Lūksimies arī par mūsu ģimenēm, lūdzot saticību, mīlestību un mieru. Mēs tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Lūksimies arī par tiem, kas ir aizgājuši mūžībā, par mirušajiem no mūsu draudzēm, no mūsu ģimenēm, lai Kungs Dievs savā žēlsirdībā piedod viņiem visus grēkus un vājības un apvelti ar mūžīgo svētlaimi debesīs. Mēs tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Katrs esam nākuši ar kādu savu lūgumu vai vajadzību, tagad klusuma brīdī šo pateicību vai lūkšanu izteiksim Dievam. Mēs tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Debes Tēvs, mēs Tev uzticam visas mūsu lūkšanas un vajadzības un pazemīgi lūdzam, sūti mums savu svēto garu, lai viņš mūs vadītu pa svētuma ceļu, caur Kristu mūsu Kungu. Amen. Pilni Dievsmu Tavs, Marija, mana māte, pilni Dievsmu Tavs, Marija, mana māte, Lūdzieties, brāļi, māsas, lai Dievs visvarenais Tēvs pieņemšu manu un arī jūsu upurī. Lai Kungs pieņemšu upurī, ar godu un slavu savu vārdam, ar labu mums un visai viņa svētē. Kungs Dievs pieņem mūsu, veltītu upurī un svētī mūs, lai sekojot Svētās jaunavas Marijas piemēram, mēs atbrīvotos no laicīga ļaunuma un sāktu jaunu dzīvi Tavā žēlastībā, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Augšu sirdis. Mūsu sirdis ir pie Kunga. Pateiksimies Kunga mūsu Dievam. Tas ir labi un taisnīgi. Patiesi tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi, kā Tev debes Tēvs. Visvarenais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies vienmēr un visur. Svēto pulki Tava, teic Tavu godu, jo viņu nopelnī rada Tava žēlastības brīnišķos darbus.
Tu viņu dzīvi liec mums par paraugu, ar viņu aizbilniecību mums sniedz savu atbalstu, un viņu sadraudzībā mums dāvā mūžīgo algu. Tavu kalpu ticībā mūsos stiprina mūsu spēkus, lai mēs uzvarētu cīņā ar ļaunu, un kopā ar viņiem saņemtu nevīstošo godības troni, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Un tāpēc vienotībā ar eņģeļiem un visiem svētajiem mēs Tevi slavējam, teikdami tagad un vienmēr. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra, gloria tua. Esi patiesi svēts, visa svētuma avots, tāpēc mēs Tevi lūdzam, dari svētas šīs dāvanas ar sava gara dvesmu, lai tās mūs to par mūsu Kunga, Jēzus Kristus, miesu un asinī. Kad viņš labprātīgi atdevās ciešanām, viņš ņēma maizi, pateicās, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdotā. Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma arī biķeri, pateicās vēlreiz un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir mani jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Thank you.
lūgtis īvas noslēpums. Mēs svēstīsim par Tavu nāvi, Kungs, un liecināsim par Tavu augšām celšanos, līdz par Tava jātnākšanai. Kāpēc pieminēdami Tava vienpiedzimušā dēla nāvi un augšām celšanos, mēs upurējam Tev, Kungs, šo dzīves maizi un pestīšanas bīķeri, un pateicamies, ka mums es ļāvi stāvēt Tavā priekšā un Tev kalpot. Mēs pazemīgi lūdzam, ka svētais gars vieno mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries, Kungs, savu baznīcu visā pasaulē un liec tai pieaugt mīlestībā līdz ar mūsu pāvestu Francisku, ar mūsu bīskapu Jāni, ar klātesošo bīskapu Antonu un visiem garīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus, kas ir aizmiguši ar cerību uz augšām celšanos, kā arī visus, kas ir miruši Tavā žēlsirdībā, un ļauj viņiem redzēt Tavu baigu. Apžēlojies par mums visiem, mēs Tevi lūdzām, lai kopā ar svēto Dieva māti jaunu Mariju, ar svēto Jāzepu viņas līgavaini, svētajiem apustuļiem un visiem svētajiem, kas Tev bijuši patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves cienīgi un varētu Tevi teikt un slavēt caur Tavu dēlu Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visvarenajam Tēvam, Svētā gara vienībā ir visgods un slava visos mūža mūžos. Āmen. Paklausot pestītāja vārdiem un viņa dievišķo likumu pildot, mēs ar paļāvību sākam. Tevs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tavā valstībā, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Atpestī mūsu, Kungs, no visa ļaunā, dot lūdzam mieru mūsu dienās, lai ar Tavu žālastību mēs būtu pasargāti no katras nelēmes un grākā, drošā cerībā gaidot, atnāka mūsu pestītāju Kungu Jēzu Kristu. Jo Tev pieder valstība, Tev gods un vara, Jēzu Kristu, kas esi sācījis saviem apustuļiem, es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību, un stiprini visā kristīgo saimē savu mieru un vienību. Mēs Tevi lūdzam, kas dzīvi valdi mūžu mūžos. Lai Dieva miers ir ar jums vienmēr. Dieva miers lai ir ar Tevi. Sniedziet ar soda rokas, kā mieru un izlīguma žestu. Agnus Dei, kvitolis pekata mundi, miserere nobis,
Lūk, Dieva jārs, kas nes pasaules grēkus, svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka tu nāktu pie manis, bet saka, un mana dvēsele kļūs vesela. Rauglīga vainis nāk, izejiet pretī Kristus kungam. Upe, kas plūst no Dieva troņa, upe, kas plūst. Upe, kas plūst no Dieva troņa, upe, kas plūst. Upe, kas plūst no Dieva troņa, upe, kas plūst. Kas plūst no Dieva troņa, upe, kas plūst. Lai nomazgātu, lai attīrītu, lai atjaunotu mani. Lai nomazgātu, lai kas izvērt no Jēzus sirds, avots no Jēzus sirds. Avots, kas izvērt no Jēzus sirds, avots no Jēzus sirds. Lai remdētu slāpes, lai atspirdzītu, lūksimies. Vislabais Dievs, mēs pieņemot altāra sakramentu visvētās jaunos Marijas, svētkos Tevi lūdzam, māci mūs dzīvot pēc viņas piemērā, lai mēs arī varētu kalpot visas pasaules atpestīšanas darbam. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Dievs Kungs ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai jūs svētības varenais, Dievs Tāvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Dieva žālastība, lai jūs pavadā. Pateicībā Dievs.